Līdz nākamajai nedēļai būs skaidrība par amatu sadalījumu valdībā. Tāpēc tikšanās ar valsts prezidentu Edgaru Rinkēviču uzsvēra premjera amata kandidāte Evika Siliņa. Viņa ar prezidentu pārunājusi valdības veidošanas gaitu. Rinkēvičs paudis izpratni par to, ka pašreizējais piedāvājums ir veidot koalīciju ar trim politiskajiem spēkiem – Jauno vienotību, Zaļo un Zemnieku savienību un progresīvajiem. Turpina Madara Līcīte. Par to, kā veicies sarunās ar jaunās valdības veidošanu, šodien ar atskaitu uz Rīgas pili devās premjera amata kandidāte Evika Siliņa. Šī bija pirmā tikšanās, kad ir skaidrība par koalīcijas sastāvu. Prezidents izrādīja izpratni par to, ka šobrīd ir piedāvājums veidot koalīciju no trīs partijām, kas ir Jaunā vienotība, Zaļā zemnieku savienība un progresīvie. Novēlēja izturību, lai veidotu arī tālāk. Tālākais darbs ir gatavot koalīcijas līgumu, valdības deklarāciju un izvēlēties ministru amatu kandidātus. Nākamajā valdībā vienotībai varētu būt 8 ministru amati, Zaļzemniekiem 5 un progresīvajiem 3. Kopējās partiju nosacījumi, kopēju uzstādījumi politiskie un apsolījumi savam vēlētājiem ir tie galvenie, pēc kuriem arī mēs veidojam valdības deklarāciju. Pats tas varbūt savādākais, kas līdz šim nav bijis, varētu būt šis pielikums ar darāmajiem darbiem tagad līdz janvārim un pēc tam no janvāra tālāk, kuru mēs tad pārskatītu katru pusgadu vai gadu. Par to mēs vēl vienosimies. Par līdz janvārim darāmajiem darbiem Siliņa norādīja, ka viens no uzdevumiem ir atrast lēzenāku pārēju fiziskām personām saistībā ar sadales tīkla tarifiem. Tāpat jārot risinājumu lielajiem kredītprocentu maksājumiem un nākamā gada valsts budžeta pieņemšana. Plānots, ka balsojums Saeimā par nākamās valdības apstiprināšanu varētu būt jau 15. septembrī. Madara Līcīte, Alāns Peršovics, Latvijas televīzija.